Rail Baltica attīstība bija viens no galvenajiem jautājumiem, ko Igaunijas premjerministrs Kristens Mihāls šodien Rīgā apsprieda ar Latvijas ministru prezidentu Eviku Siliņu. Igaunijas premjers pauda cerību, ka Latvijai izdosies pabeigt dzelzceļa projektu un izbūvēt pamata trasi līdz 2030. Gadam. Kopīgi plānots iestāties par papildu finansējumu no Eiropas Savienības. Mēs tīri arī organizatoris koordinēsimies vairāk gan premjeru biroja līmenī, vēl gan arī transporta ministriem un ārlietu ministriem ir uzdevums, protams, arī iestāties par šo nepieciešamo papildus finansējumu. Mēs noteikti ātrāk par 30. Gadu nevarēsim uzbūvēt. Mums nav šobrīd tādas vēsmas no mūsu būvniekiem. Sarunā ar Latvijas premjerministri saņēmu apliecinājumu, ka Latvija darīs visu, lai līdz 2030. Gadam Latvija izbūvētu Rail Baltica pamata trasi. Mēs kopīgi darbosimies, lai atrastu papildu finansējuma avotus. Igaunijā līdz gada beigām būsim sākuši būvēt jau trešdaļu no trases. Ekonomika un drošība ir galvenās abu valstu prioritātes, teica valdību vadītāji. Arī aizsardzības stiprināšana, kas sevi ietver gan aizsardzības tēriņu audzēšanu līdz vismaz 3% no IKP, gan atbalstu Ukrainai, teica Igaunijas premjers. Līdz ar Krievijas atturēšanu, vienīgais ceļš uz pastāvīga un taisnīga miera nodrošināšanu Eiropā ir palīdzēt Ukrainai uzvarēt. Mums ir jāpalīdz ar visu, ko mēs varam, un jāiedrošina citus darīt to pašu. Mūsu kopējais atbalsts Ukrainai un turpināt atbalstīt Ukrainu ir zināms, ka gan Latvija, gan Igaunija šobrīd iegulda 0,25% no sava IKP Ukrainas atbalstam. Un mēs turpināsim arī to darīt, jo arī nākamā gada budžetā mēs esam līdzekļus paredzējuši militāriem atbalstam Ukrainai. Drīzumā jau sāksies diskusijas arī par nākamo Eiropas Savienības daudzgadu budžetu, kas arī viens no pārunu tematiem, lai veidotu Baltijas valstu kopīgu pozīciju. Gints Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.